Re, viss ēters ir te! Vakcīnu pret COVID-19 saņēmuši arī Černobiļas atomelektrostacijas avārijas seku likvidētāji. Tie, kuri pirms 35 gadiem gandrīz kailām rokām stājās pretī radiācijai, atzīst, ka par gaidāmo poti ir arī nelielas bažas. Nevar saprast. Vieni kritizē, otri slavē. Nu, kaut kas jau jādara, laikam ir. Bet atnācis esat, tātad lēmums ir pieņemts. Jā, jau aizsanitāras. Viss jaunais jau, nu nevajag tā viņu varbūt arī noliekt, ja, ka tas ir tiešām labs, ja, un kad ir zinātnieki strādājuši, un kad mēs būsim tie, kas šo imunitāti saglabāsim un ar šo te nesaslimsim. Pagājušā gada pavasarī, kad vajadzēja saņemt sociālo rehabilitāciju, tad mēs nevarējām saņemt šo pakalpojumu dēļ tā, ka mums ir nu, vāja imunitāte un tā tālāk, ka tas ir bīstami. Černobiļas un tas būs labi, visur kaut ko vai braukt, vai ko, vai slimnicu, toreiz būs, ja būs kaut kāda slimība, to mēs labāk to pierinīsim. Tiem, kuri bijuši radiācijas zonā, tagad ir iedragāta imūnsistēma un piešķirta invaliditāte. Daudzi jau miruši. Šogad paiet 35 gadi kopš postošās kodola katastrofas, kad pārbaudas laikā notika sprādziens Černobiļas atomelektrostacijas blokā.